Re! Viss ēters ir te! Jau izskanējuši Zigmara Liepiņa 70. Jubilējas koncerti Rīgā un citās pilsētās, un no arī Latvijas Nacionālajā operā, kur tika atrādīta komponista klasiskā puse. Koncerta pirmajā daļā skanēja svīta no seriāla Sarkanais mežs un koncerts vijolai ar orķestri. Solisti tajā bija spožā Kristīna Balonas, kas ar Liepiņa mūziku augusi kopš bērnības, taču kā mūziķa ar to sastapusies pirmoreiz. Tur noteikti ir gan ļoti emocionālas, tādas plūstošas vietas un arī tā kā pilnīgs rock'n'rolls. Tā kā viņš tur aptur tā kā pilnīgi gan izvēl visu pasauli. Tur ir gan skumjas, gan bēdas, gan tāds jautrāks noskaņojums, gan zemnieku dejas un viss. Jā, šis skandarbs ir ļoti, ļoti daudzveidīgs. Koncerta smaguma centrs bija jaundarbs – mesa, kas izskanēja kā lūgums pēc miera. Skaņu rakstā Liepiņš palicis uzticīgs savam melodiķa garam, ļaujot ieklausīties tīrā un kristāldzidrā mūzikā. Neko šeit uz pasaules tik skaistas vēl neesmu piedzīvojusi. Zigmārs ir sakomponējis tik skaistu mūziku, ko tikai, man liekas, tur... Debesīs pie Dieva mēs tikai dzirdēsim vēlreiz un vēlreiz. Kopā ar solistēm Ingušļu Bolsku un Ilzi Grēvēles Karaini, vokālo grupu Skola kantorum Rīga un Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri, mesas pirmatskaņojumā piedalījās arī ērģelniece Iveta Apkalna. Man patiešām ļoti patīkam bija iedziļināties, kurā es pati varēju līdzi lūgt un jutos mazliet kā bērns, mazliet kā jaunietis, mazliet kā cilvēks, kuram jau ir ko teikt par dzīvi, un mazliet kā cilvēks, kurš kādam citam grib kaut ko vēstīt. Koncerta muzikālais vadītājs bija komponista dēls, diriģents Jānis Liepiņš. Man vienmēr liekas, ka viņš ir rakstījis jebkuru darbu, ko viņš rakstījis no sirds, un šī te emocionalitāte viņam vienmēr ir, man liekas, pirmajā plānā. Man vienmēr ir absolūta laime ķerties klāt tēvu muzikai, un tas ir arī kaut kas drusiņ citādāks nekā, ar ko es varbūt katru dienu saskaros, un, protams, es daudz diriģēju no tēvu muziku, bet katru reizi tas man liels prieks un gods. Es novēlētu izturību un ražanību mūzikā un dzīvesparu un visu to labāko. Saglabāt šo savu patieso, vienkāršo, autentisko dzirksti, kāda viņa ir kā cilvēkā, kā komponistā, kā tiešām meisterā, un es abrīnoju un ļoti cienu cilvēkus, kas ir patiesi. Lai notiek tālāk tā, kā viņš to ir iecerējis, lai daudz skaistu jaunu skaņdarbu viņš mums komponē arī tālāk. Es domāju, ka laime viņam jau ir un mīlestība viņam ir un principā es tā gribētu domāju, ka viņš ir ļoti jau laimīgs cilvēks un tā. Es domāju, galvenais mums lai veselību. Esiet lepni par to, ka jūs esat latvieši un dzīvojat šajā zemē un lai viss iet uz augšu. Paldies jums! Zigmara Liepiņa jubilējas koncerts LTV būs skatāms svētdien 23. Oktobrī. Bet rast aizvien jaunu iedvesmu un saglabāt labu humoru izjūtu, jubilāram novēl arī Aneta Ašmina Vilsone un Uģis Jakubāns, Latvijas televīzija.